Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases centrā šodien sastopam vairākus brīvprātīgos valsts aizsardzības dienesta karavīrus, kas nākuši uz psiholoģisko pārbaudi profesionālā dienesta uzsākšanai. Kaut paši izturējuši veselības pārbaudes, katrs zina kādu, kam tomēr atteica. Man nebija problēmas, viss bija kārtībā. Ir, kur bišķiņ piestrādāt pie fiziskā, bet veselība ir viss kārtībā. Bija viens puika, kurš netika, viņam svars bija pamāz. Dīvainā kārtā. Veselības pārbaudēs izgāja labi, kā vajadzēja. Vienīgi ar redzi mazliet, kaut kas ne tā bija. Vai zini kādu, kurš ļoti gribēja, bet kaut kāda iemesla veselības dēļ tieši netika? Jā, tieši man draugs gribēja, bet viņam no bērnības zīlīte ir izpildusi acī. Un otra aciņa bija ļoti laba, bet diemžēl dēļ tā viņš nevarēja tikt. Lai kļūtu par valsts aizsardzības dienesta karavīru, kopumā jāsaņem atzinumi no dažādiem speciālistiem. Ģimenes ārsta, acu ārsta, ausu kakla un deguna ārsta jeb lora, neirologa, psihiatra, zobārsta. Jānodod asins analīzes. Protams, tie ir sirds un asinsvaru slimības. Tas ir varbūt papildu izmeklējumi arī nepieciešami pie lora, papildu izmeklējumi nepieciešami saistīt ar psihiatriju. Nu, būtībā viss tas pats, kas ir mūsu sabiedrībā. Redzēt, man arī ir brīlus, bet tas nav šķērslis, lai es ne tikai savu laikā neuzsāku dienas gaitas, bet arī neturpinātu. Ja? Protams, ja tur ir nezinu, tur lielos mīnusos, 4, 5 un vairāk, protams, ka tā dienas tam nav derīgs. Par problēmām ar bērnu un jauniešu veselību satraucas ne tikai bruņotajos spēkos, bet piemēram arī sporta medicīnas centrā bērnu slimnīcā. Šeit nāk bērni, kas nodarbojas ar sportu, bet daudziem no viņiem veselība nav laba. Tie ir tieši ar sirds saistīti jautājumi, tas, ko jūs jautājāt, ir sirds ritma traucējumi, ir dažādas vēlīna atklātas sirds iedzimtas sirdskaites. Ļoti daudz ir problēmas ar svaru. Arī mums pēdējā laikā būtiski pieaug procentuāli ar redzes traucējumiem bērnu šo te sportistu vidū. Šī te veiklība, koordinācija, izturība, stiprība, spēks, viņš arī ir zemiem līmeņiem. Bērni, kas dodas uz sporta medicīnas centru, sporto. Daži trenējas pat vairākos sporta veidos. Arī rekrutēšanas un atlases centrā atzīst, valsts aizsardzības dienestā nav fiziskās sagatavotības pārbaudes, jo to uztrenē dienesta laikā. Tāds jauniens, kurš nav nekad piedalījies, pieņemsim, ka tāds ir nevienā fiziskā aktivitātē, nav nekad skrējis vai kad spēku vingrinājumu darījis, jā, valsts aizsardzības dienestā arī tāds var tikt iesaukts. Tas jau palieko svaru vai arī pārāk vieglas, ja ir. Nē, tur jau medicīnas komisija skatās. Bet tik un tā daudzi neseņem pozitīvus ārstu atzinumus. Tas gan lielākajā daļā gadījumu nenozīmē, ka dienests iesecen. Izpaliks konkrētais iesaukums. Jā, šodien viņa veselības stāvoklis neatbilst šīm prasībām, lai uzsāk dienests, bet iespējams pēc gada jau viņa veselības stāvoklis var uzlaboties. Vaicēti, kāds ir galvenais šādu tendenču iemesls, visi speciālisti saka, problēmas ir jauniešu dzīvesveidā un paviršā attieksmē pret savu veselību. Vita Onstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.